Re! Viss ēters ir te! Samazinoties COVID-19 ierobežojumiem, atsākušies nevien kultūras pasākumi, bet arī dažādas sporta sacensības. Iecevā 86 suņi un viņu saimnieki šodien piedalījās sacensībās biatlons ar suni. Kopskaitā tas gan esot mazāk nekā ierasts, bet prieks esot par to, ka klāt nākuši jauni dalībnieki, tā saucamie pandēmijas suņi. Gluži tāpat kā cilvēkiem, arī suņiem šajā Covid gadā visvairāk pietrūcis pasākumu un komunikācijas. Tāpēc Aina mirkli nešaubījusies un kopā ar Nero un Tesu mērojas ceļu no Cēsu novada līdz Iecavai. Vasilis jau vispār enerģiski suņi un viņam patīk ļoti startēt. Jā. Viņš ar lielāko prieku, viņš pirms starta pilnīgi uzvalkās. Tagad jau var viņš ir sanervozējies, jo zin jau, ka būs jāskrien. Kam ir grūtāk, saimniecei vai suņiem? Man tā liekas, ka saimniecei šoreiz grūtāk. Sacensībās biatlons ar suni iekļauts tādas pašas disciplīnas kā parastajā biatlonā. Skriešana, šaušana, peldēšana, kā arī šķēršļi. Gan pavadonim, gan sunim. Šādas sacensības Zemgales kinoloģiskais klubs rīkojot jau 5. Reizi, bet Latvijā tās ienākušas no Rēzeknes robežsargu koledžas. Un tā kā mēs paši esam izbijuši policijas darbinieki ar vīru, tad mēs tā kā pārņēmām to tradīciju un uztaisījām viņu amatieriem, nevis dienesta darbiniekiem. Mums amatieri ir ļoti spēcīgi, tā pati sporta grupa, mēs kopumā ņēmām, ka tas biatlons ir tā kā amatieru, nevis iekšlietu darbiniekiem. Ja? Tad sportisti mums ir diezgan spēcīgi un katru gadu mums kļūst arī vairāk snaiperi, kas sašo visus 5 mērķus. Ja. Pirmajā šā gada Zemgales kinoloģiskā kluba rīkotajās sacensībās piedalās 86 dalībnieki no 4 valstīm. Tās gan esot nedaudz mazāk nekā citreiz, tomēr klāt nākuši arī jauni dalībnieki, jeb tā saucamie pandēmijas suņi. Mums ir suņu skola ir, un šoreiz mums ir izdomājumi, ka varam pamēģināt. Ka saimniec var pamēģināt? Paskriet! Saimniece ir arī labs treniņš. Jā, bet tieši tā. Un sevišķi Covid laikā, ja, ka tomēr kaut kādi jau ierobežojumi kustībā visā ir. Pirmo reizi, pirmo. Un kāpēc izdomājāt? Nu, sākām te drusiņu skoloties un tad redzējām interesants pasākums, izdomājām, ka jāpiedalās. Kucāns jauns, saimnieks jau padzīvojas, tad kaut kā būs jāmēģina. Ja zvaigznes būs labvēlīgas un arī rudenī būs atļauts rīkot sacensības, Zemgales kinoloģiskais klubs cer vēlreiz pulcēt rejošos sportistus uz mini biatlonu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV no Iecavas, Bauska.